Nākošā mums nāks skatuves Vineta Vanaga, kosmo enerģētiķa uzņēmēja, nu jau arī jau superīgā projekta atslodzes dienas autore. Visi droši vien jau zina šo projektu veiksmīgo. Ar tēmu, kādēļ mūsdienās ir tik ļoti svarīgi kļūt par savas ģimenes nutriciologu. Paldies, man milzīgs prieks redzēt, ka katru gadu mēs paliekam aizvien vairāk, un šis jau ir jau ceturtais Karola storijas, uz kuru es braucu vienu. Jā, es esmu bijusi gan drīz uz visiem, un es redzu, kā mūsu pulciņš aug. Un tad, kad es nolēmu, ka es gribu runāt Karola storijas, tad es palūdu visumam, lai viņš man atsūta, par ko man jums ir jāstāst. Un tas, kas man atnāca, patiesību sakot, tas man nāca, ka es apsēdos vakarā, un es vienkārši sāku just, ka man sāk nākt tie vārdi, tie teksti, kas man jums ir jāsaka. Un es viņus vienkārši rakstīju, man roka to rakstīja. Un es ļoti gribētu, lai tas mans vēstījums šodien tiek nodots tādā veidā, kā man tas nāca, tāpēc es paņēmu līdzi pierakstus. Jo var jau būt, ka es atrauku man mojuks doma. Un tas, ko es šodien vēstījuši, es pirmo reizi dzīvē uz skatuves stāstījuši savu stāstu tik atklāt. Acīm redzot, šis laiks ir pienācis, un es ar viņu padalītos, kā tas bija toreiz, no jau vairāk kā 3 gadu atpakaļ, kad atskatoties uz gadiem 14 laikam, kad es savā dzīvē pārdzīvēju ļoti lielu tādu kā kritienu maizes, kad man vajadzēja drusciņu sevi savākt kopā, un, protams, tas skāra arī veselību, un aizejot vienu dienu pie ārsta, man ārsts pasaka, ka man ir manā dzemdē maziņš mezgliņš. Un es, protams, kā cītīgs cilvēks, kas rūpēs par savu veselību, man pirmais jautājums bija ārstam. No kā man tas ir? Ko mums tagad darīt? Un tā atbilde no ārsta bija, nu, daudzām sievietēm ir mezgliņu mioma, un tas nav nekas traks, ar to var dzīvot. Citām sievietēm viņi palielinās, citām samazinās, bet, nu, vērojam. Un tā atbilde vērojam bija manā sacīks, kā nedaram neko. Man bija tāds pārsteigums, es domāju, bet ja es eju pie ārsta, tad ārsts man dod risinājumu. Un es saprotu, nu labi, 10 gadus medicīna mani vēroja. Bet es saprotot, ka ja organisms man dod signālu, ka viņam kaut kas nav labi, man ir jāatrod risinājums. Un es to risinājumu meklēju pati. Meklēju ilgi. Meklēju, saprotot vienu, kad viss slēpjās manī. Kaut kas notiek tā kā vajag. Meklēju psiholoģijā, gāju dažādas prakses, strādāju ar zemapziņu, dažādas piedošanas, kas tikai nebija 10 gadu garumā. Un katru reizi, regulāri ejot pie ārsta, es tikai dzirdu, ka mezglis aug un ir parādījies vēl viens. Un es saprotu, nē, Vineta, turpinu darīt, turpinu meklēt. Es tiešām ņēmu visu. Es saprotu, ka izeja ir jābūt. Meklēju visus iespējamos veidus. Bet, diemžēl, manas tā laika zināšanas nu, nesniedzās tik tālu kā šobrīd. Nu, lūk, un tā mani vēroja. Jā, starp citu, Valērija Simņeņikova grāmata, izprot manu slimību, bija mana rokas grāmata. Es viņu biju turpu šurpu pārlasījusi, izšķirstījusi, katru reizi ņēmu rakos cauri, kad uznāca kaut kāda kakla sāpa vai vēl kaut kas. Bet, nu jā, notiek tā kā notiek. Es atkal aizēju pie ārsta, un ārsta man pasaka, nu jā, mēs to sāku, nu vērojam. Droši vien esat dzirdējuši šādus tekstus no ārstiem. Nu, lūk, un pienāk 2017. Gads, es jūtu, ka es aizvien sliktāk un sliktāk sāku justies.
mezgas bizaudes dūras lielumā. Un bija parādījies vēl viens. Tas spied uz iekšējiem orgāniem, uz zārumu darbību. Tas spieda tā, ka bija liels nogurums to nest. Bija ļoti liels diskomforts visu laiku pastāvīgi. Es no rīta modos nogurusi. Un es atkal aizēju pie ārsta un izdzirdu tādu frāzi. Nu ko, jāoperē. Un tas man bija tā kā tāds zibens no skaidrām debesīm. Kā? Vai tiešām vajadzēja gaidīt visus šos gadus, lai ķertos beigās pie skalpeļu griestu? Un tad mirklī sapratu, ka ārsti nezina skaidrot šīm lietām. Viņu risinājums ir strādāt ar sekām. Un tas nav tikai šajā jomā, ja paskatās tos pašus dermatologus, ja, kā viņi izraksta psoriāzes slimniekiem dažādas briesmīgas smēres, kas iedzen visu atpakaļ. Tas pats ir ar to, kā ar lāzeru noņem papilomas, kārpas. Tas ir sekas, mīļai, jūs taču to saprotat. Un skaidrs ir viens, ka cēloņi slēpjās kamā citā. Nav jāstrādā ar sekām, bet jāstrādā ar cēloņiem. Kāpēc es stāstu šo stāstu saistībā ar šo te tēmu? 4 mēnešus pēc tam, ka mani izoperēja, manā dzīvē ienāca veselības koncepcija. Un viņa ienāca, ka es sapratu, ka tas dzīvais ūdens, ko es dzeru, tas bija pirmais signāls, laikam, kad es savā ķermenī sāku mosties, sāku notikties kaut kādu procesu. Un es sekoju šajā veselības koncepcijai soli pa solim. Man atgriezās spēki, man atgriezās enerģija, man atgriezās dzīves prieks atkal. Un es iegūju sapratu, kāpēc man tas bija. Kāpēc es no tā lielā stresa, kādā es biju dzīvojusi gadiem, staigāju saskāpušu organismu un es ūdeni nedzēju? Tagad es saprotu, kas man saskāpušais organismus veidoja to, kas bija reāli sekas. Un es strādāju psiholoģiski, ja šo visu nevarēju atrisināt, diemžēl. To, ko man neiedeva ārsti, to man iedeva Korēļu kluba kompānija. Un to man iedeva fantastiskās video lekcijas, kuras es skatījos no rīta līdz vakaram, un kuru autora ir mūsu brīnišķīgā Vineta Meduņecka, šī pasākuma radītāja. Paldies tev, Vinetiņa! Tikai pateicoties viņām, es sapratu, ka šeit ir kaut kas vairāk, kā vispār, ko mums ārsti nestāsta. Un ik viens, kas ir iedzīnies veselības koncepcijā, saprot, cik viss šeit ir likumsakarīgi un vienkārši. Kad liek tikai sekot tai, dzert ūdeni, regulāri attīrīties, pabarot savu šūniņas, ja? Un mēs visi varam iet un būt veseli. Un ja mēs iemācāmies to paši, ja mēs iesaistam savus ģimenes locekļus tajā bērnus jo sevišķi, ja mēs pastāstam to citiem cilvēkiem, tad iedomājieties, cik daudz ģimenes būs veselas. Kļūt par nutriciologu var ik viens, ir sevišķi pie mums, jo mums ir fantastiskie sarunu vakari, ko jūs visi noteikti zināt. Mums ir šī te milzīgā video ierakstu krātuve YouTube, kur pateicoties mūsu fantastiskajam Jurim Sterjagam, kas to visu ir apkopojis, un visiem mums viņi ir pieejami, mēs varam sūtīt saviem cilvēkiem, un lai viņi skatās un veidojās arī viņiem izpratni par šīm lietām. Jo mūsu produktos, Korēļu kluba produktos, ir viss, kas ir nepieciešams veselībai. Protams, tie ir dabīgie antioksidanti, tie ir dabas antibiotiķi, tie ir dabas antidepresanti pat, jo katrai problēmai dabā ir radītas zāles. Bet tikai iet un mācēt viņas paņemt un pielietot. Vai esat kādreiz aizdomājušies,
kāpēc mūsdienās vispār ir tik daudz jaunu modernu slimību. Autoimūnās saslimšanas, vegetatīvā distolija, onkoloģija pat maziem bērniem. Esat par to domājuši? Es ļoti bieži tāpēc par to domāju. Un man nāk viens no tādiem atbildēm šai visa sakarā, ka cilvēki pēdējās paaudzēs ir ļoti daudz zāļoti. Viņiem tiek izrakstīts ļoti daudz zāles. Vai kādreiz sirma māmiņa cīnījās ar asinsspiedienu un lietoja ikdienā asinsspiedienu zāles? Vai aptiekas, kurās mēs tagad varam ieiet kā lielveikalā ar groziņu un piekrāvēt pilnu grozu ar zālēm, kādreiz bija? Es atceros, ka bija tādas, man bērniem rakstīja receptīti, kur sajauca mikstūriņas, zālītes, kas bija derīgas tikai kaut kādu vienu nedēļu konkrētam bērnam, bija jātur leduskapī. Tur nebija ķīmijas. Kas notiek tagad? Vai televīzijā kādreiz rādīja zāļu reklāmas? Tāpēc es palieku uzticama dabas produktiem. Un ļoti vēlos, lai aizvien vairāk cilvēku sāka mums sekot. Un pielieto šīs te dabas vielas ikdienā, jo mēs zinām, ka mēs neesam ērti farmācijai. Taču mēs zinām, ka mēs esam liels spēks. Dabā ir liels spēks un mūsos ir liels spēks. Dabā ir lielāks spēks kā tai ķīmijai. Un noslēgumā gribu vēl pateikt, ka šeit zālē un onlainā skatās mūs tiešām laimīgi cilvēki. Jo viņi ir iepazinuši šos te dabas, Korāļu kluba dabas produktus. Un tas nozīmē, ka viņu veselība, mūsu visu veselību ir drošās rokās. Paldies jums par uzmanību!